Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs, un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstād programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un ceļošana. Ceļot var dažādi. Uz dullo vai rūpīgi saplānojot. Man patīk visu rūpīgi saplānot un tad uz dullo. Man telefonā ir Lonely Planet aplikācija. Varu iegūt noderīgu informāciju un iepazīt īpatnības. Man nav ne karšu, ne vārtnīcu, pat ne fotokameras. To visu aizstāj viedtālrunis. Es varu vairāk kā 60 valodās pasūtīt picu. Un arī soma par dažiem kilogramiem vieglāka. Visu, ko ceļojumā redzu es, redz arī mana telefona kamera. Un pateicoties Instagram aplikācijas filtriem, pats skaistāk kā dzīvē. Un ja nu rodas jautājums? Cik latu ir 850 peso? Elementāri! 11 lati un 20 centīmi. Nu ko? Atlicis vien izvēlēties naktsmājas un jau laikus reģistrēties lidojumā. Tā, Filipīnās gulēšu pie okeāna, bet lidmašīnā sēdēšu pie loga. Darīts! Adios, amigos! Tiekamies nākamreiz! Kad kopīgi atskatīsimies uz iepriekšējos raidījumos rādītajām, telefona iespējā. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos Latvijas mobilais telefons.